mūzika. Par to šajā raidījumā stāsta alternatīvās mūzikas apvienības Tornis mūziķi. Varbūt pateiksim, kas ir apmēram tornis, par kuru mēs runājām. Tas ir tāda vieta, kur vairākas grupas mēģina arī ierakstās. Un tieši man arī var teikt, ka alternatīvās mūzikas grupas. Teiksim tādas kā Kartāga, Sarkanais oktobris, Baložu pilna pagalme, Plastelīns un vēl dažas. Šeit visu veido cilvēki paši. Nekādā virsudībā faktiski un nekādos kanālos. Alternatīvā mūzika, rupi runājot, aizsākumu meklējumu pagājušā gadsimtā, kad sāk iespiest miljonu tirāžās tās skaņdarbu notas un radās popa industrija līdz ar to. Un tad viss, kas tur palika ārpusē, tas arī no tā izrietēja. Alternatīva. Tas ir šīs grupas alternatīvās no citām. Tā, man liekas, pirmām kārtām ir attieksme pret to, ko viņas dara, to, ko spēlē. Jo tam faktiski nav nekāda sakara profesionālismu. Tas ir būtībā kā hobijs un sirdslieta. Un grupas nekad neuzstāda sev par mērķi kaut kādu naudu pelnīt ar šo mūsu. Vienkārši spēlē tikai tāpēc, viņiem patīk. Respektīvi, arī nekad necenšos ielaisties kaut kādos kompromisos, kaut ko darīt, lai kļūtu tikai tāpēc, ko darīt, lai kļūtu populārāk, lai vairāk cilvēkiem patiktu. Mēs vienkārši spēlējam to savu mūziku un pārāk daudz mēs nedomājam par to, lai cilvēkiem patiks, vai cilvēkiem nepatiks, galvenais, lai mums patīk. Mūsdienās vairs nelieto terminu avangards, jo šie virzieni ir pārāk daudz. Skatītājiem es varu pateikt, ka iet runa par mūziku, kurai noteikumus nediktē tirgus ekonomika, bet gan cilvēku sirdis. To mūziku klausās tieši tie cilvēki, kas vairāk interesējās par mūziku kā tā. Šis cilvēks ir DJs Agnis no Radio 2. Viņa veidotās programmas par alternatīvo mūziku klausieties katru ceturtdienu no 1 līdz 3. Tas, ko Latvijā dara, jā, tas ir ļoti dīvaini, ka šādas grupas visur tikai katros mēs pie spēlēt. No, es viņus tiek kaut kādā ziņā pat ienīstas, es nezinu. Es zinu, ka man mīkstāja, piemēram, no sākuma aicināja ļoti profesionālas grupas, un pēc tam tās, viņi oficiāli tiek savas par tām, kas mācās dzitāru spēlēt skatuves, jā. Oficiālās grupas nesavās man mīkstā tik liela auditorija kā šīs pagrīdes grupas, un tas bija fenomenāls notikums. Mēs sāku spēlēt, un sapratu, kad vairs nevar nespēlēt, kad, nu, narkotikas, protams, ir mūzika. Es domāju, tam lielajām grupām, kas jau visiem popularizēts, jau, un kur vārdu visiem zinām, viņam ir tāds viens, bet milzīgs trūkums, ja viņas ir zaudējuši kaut kādu saikni vispār ar tīnēģeru auditoriju, ja viņam nav nekādu, vairs tās subkultūras apakšā, ja kas jau māja bijušas lielām grupām. Tāda teorija, ka popmūzikā nedrīkst pateikt neko svarīgu. Un kā jūs jau droši vien visi esat dzirdējuši,
tas tiek izpildīts, un es pat reizēm domāju, kā es neuzskatu gan Madonu, gan citus māksliniekus par tik infantīliem, bērnišķīgiem cilvēkiem, lai viņi dziedātu to tādus tekstus, teiksim, un tā nosauktu savas grupas. Bet nu, viņiem ir jārēķinās ar to noteikumu, kad popkultūrā nedrīkst pateikt neko svarīgu. Uz mums tas viss neatiecas, protams. Tāpēc arī tāda nosaukuma, tāpēc arī tāda ideja. Tu esi kāds, kas tu izdomāji? Tu esi iepriekšā paudze. Tu vērtēji kaut kādas septiņas gadus iepriekš, kā tās grupas, kas tāpēc tajā problēma, ka viņām viskas šālā prātā tikai no labi nosaukuma. Tekstos idejas arī par alternatīviem nosaukiem grupām ir ļoti daudz tās idejas. Iepriekšās grupas, mēs nezinu, ko viņi grib pateikt, ar kādu mērķiņas uzkāpes skatot. Skaidrs, ka cita vai dabūt, jā. Bet tā mēs tam nosaukt kaut kādas grupas, kaut kādas idejas, kaut kādas virzība, un viņi kaut ko viņi grib izmanāt, ko viņi gribētu spēlēt, kas iespēj tiežāk. Tas grupas, man liekas, ka tīpēc neceru tiežāk spēlēt. Labāk ir, kad mūzika ir tā hobijs, ne tādā. Un tāpēc es varbūt iztrūkstu tādam. Tas jau nāk, bet tomēr tam visam pieeja brīdī.